viss ir gatavs. Tad es nākam sēdos, ja? Yes. Tad... Bet es pieskaņojos esam krāsām nedaudz, tā augšņas krāsa, vai ne? Tā labi. Čau visiem! Mani sauc Paula un sveicināti mazajās sarunās! Šīs dienas īpašais viesis ir neviens cits kā Emīls Balceris! Kurš ir pieskaņojies krāsliem? Jā, čau. Es jau paskaņojos. Būt. Kā iet? Paldies, ļoti labi! No Liepājas šodien ciemos pie tevi. O, ar mašīnu brauc, jā? Ar mašīnu brauc, jā. Forši, jā. Kā vispār tev ikdiena tagad izskatās? Ko dari ikdienā? Ikdienā... Esmu tētis, esmu mūziķis. Nu jau, kā mēs tikko smējāmies, jau esmu būnieks, pilns klāsts uz visām pusēm, bet jā, ikdiena paiet aktīvi, ir daudz ko darīt, tas ir forši. Kā izstāst tavi tā kā, dienas rutīna, teiksim tāda, pamosties no rīta? Kas tālāk notiek? Darba dienas ir agrie rīti, ātra pamošanās, ātra sataisīšanās un dēlu vešanu uz blendārus, esam mājās, kafija. Treniņš un tad tālāk plānotāja dienas darba, vai tā ir studija, vai tas ir būniecības kaut kādas lietas uz doto brīdi, vai kaut kas cits līdz ar to, jā, tad pārējā dienas daļa tiek saplānot un salikt, kā ir ērtāk un kā ir vajadzīgs tas viss. Cik daudz sanāk ikdienā pavadīt laiku mūzikā tieši? Es gribētu teikt, gan daudz, gan maz, jo skaidrs, ka brīvdienas un pareizāk, kā mums visiem brīvdienas īsti neeksistē, mums ir darba dienas, iespējams arī pirmdiena, trešdiena, piekdiena, sestdiena. Līdz ar to, kad ir koncerti, tad diena skaidrs ir saplānota gan ar mēģinājumiem, braucieniem vispārējo, tad pārējās visas dienas ar Maratu kopā studijā. Attiecīgi rakstam jaunas dziesmas, domājam video klipus, domājam, kā to visu realizēt, jo to darām mēs paši, visu mums nav menedžeri, mums nav producentu, līdz ar to tas viss pilnais klāsts, kas ir jānodrošina arī uz mums. Līdz ar to jā, tas beigās ir ne tikai tīri dziedāšana, dziesmu radīšana, bet tas ir pilns komplekts, kā to visu nodrošināt, realizēt un izdarīt. Kura procesa daļa tev pašam visvairāk patīk? Mums ar Marats ir foršs tāds sadalījums izveidojies, kad Marats ir dziesmu autors, viņš raksta dziesmas, viņš ir uztaisījis uzmetumu un tajā brīdī es dodos ciemos pie viņa. Skatāmies partijas, skatāmies, kā tas viss tiek būvēts kopā un tad sēstos es iekšā, sarakstam visas vokālās partijas, domājam par aranžiju, papildināšanām, visādām lietām. Līdz ar to jā, tas viss pamats ir uz Marata un tad tālāk slēdzos atkal tajā visā aizklāt un tad kopējais gala rezultāts, tā arī viss tiek izveidots. Un tu pats esi mēģinājis producēt dziesmas kādreiz? Producēt daļēji jau mēs to ar Maratu kopā arī darām. Maratam ir tā pirmā roka, kurā viņš saliek savas visas idejas, tālāk es nāku ar savējo domu klāt. Tā kā pilnīgi no A līdz Z ne, to es neesmu mēģinājis, jo mums tā arī kaut kā tas viss ir iegājies, kad es vairāk darbojos ar producēšanu saistībā ar visu nodrošināšanu koncertiem, albumu izdošanām, organizēšanām vispārējo. Maratam atkal ir tā daļa, kas ir tīri par muzikālo ziņu. Līdz ar to mums ir sadalījums izveidojies tās ļoti organisks un ļoti labs. Tamdēļ arī es varbūt nejaucos tik daudz iekšā tajā daļā, bet es saprotu arī to, ka man pagaidām tādas čakras vēl sajūtu ziņā nav. Lai es tagad, hei, es reku rakstīšu dziesmu, reku viņa būs tā un šitā. Es varu, protams, uzrakstīt melodiju, uzrakstīt kaut kādas vārdas, bet tas ir tāds pagaidām priekš manis sajūta tikai variants, nevis, lai tas tiešām varētu iet publikā plašāk. Ok, kurā brīdī, kurā vecumā tu saprati, ka tev patīk nodarboties ar mūziku, tev sanāk nodarboties ar mūziku? Un kā vispār sākās tavs ceļš mūzikā? Droši vien kā jau lielākajai daļai kopš 3-4 gadiem pirmais konkurss bija Cāles. Cāles, jā. Protams, kurā arī es ņēmu dalību. Un tad ir bijuši dažādas popgrupas un braukāju pa ļoti, ļoti daudz konkursiem, ne tikai Latvijā, bet arī Eiropā. Un pēc tam es sāku mācīties pie Nīles Berzins Rīgā. Tad sākās bišķiņ tāds jau nopietnāks piegājiens tam visam un arī dēļ šiem konkursiem un dēļ Nīles un vispārējā ieraudzījumā Marats. No kā mums sākās tad mūsu pirmā sadarbība, kad mēs satikāmies, sākām rakstīt ar demo gabalus, demo dziesmas iekšā un sapratām, ka virziens ir īstais un ka mēs to gribam darīt. Un tad tikai tajā brīdī es varētu teikt, ka tas sākās jau profesionālākā līmenī. Līdz ar to, līdz tam tas viss vienmēr ir bijis hobijs un man ļoti tas patika. Vecāki man atbalstīja, vadāja pa visurienu, kur tik varēja. Un pateicoties viņiem, pa lielam arī es esmu tik tālu, cik es esmu ticis. Tā kā, jā, tas viss bija ritīgi foršs hobijs, kurš paveicās un pārauga, teiksim, tādā nopietnā profesijā.
Vai tev tajā laikā bija arī laiks par citiem hobijiem domāt? Vai mūzika bija tāds kā galvenais un vispārējais pat īsti nu, nebija tas svarīgs? Tā bija, jā. Mūzika pa lielam bija galvenais un viss, kas bija saistīts ar to notika, tā bija mana ikdiena. Kad biju skolā mācījos vēl jaunāks, protams, arī basketbolists tur spēlēju, biju paralēli un pienācas viens brīdis, kad bija jāizvēlās, tad kur ceļu es arī iešu. Es arī esmu pabeidzis bērnu muzikas skolu Liepājā, spēlēju saksofonu. Un tajā brīdī arī, kad es atceros, bija basketbols un bija muzikas skola, tad bija jāsaprot, uz kuru vairāk iet, jo laika visam, diemžēl, nepietika. Un tad mans lēmums novirzījās uz mūziku, novirzījās uz šo visu flangu un jā, un tad viss noteikti tikai ar to kopā. Jā, kādu mūziku tu pats klausies tajā laikā? Kas bija tavi lielākie elki jaunības, teiksim, tā pašās tajās sākuma dienās? Lai tas cik smieklīgi nebūtu, es biju diezgan latvisks puikas, gribētu teikt. Man viens no maniem favorītiem bija Lauža Reniks. Jā, es klausījos Lauža Reniks, ir sirds sadaga neparāsta. Jā! Tur viss bija kā nākārt. Un pēc tam jau, kad es sāku mācīties pie Nijolas, tad es tajā brīdī es sāku nedaudz vairāk, bet krietni vairāk ir iepazīties ar mūziku, ne tikai Latvijas mūziku apmērā. Un tad arī tā mana gauma nedaudz mainījās saprašana par lietām, mainījās arī tāda vokālā maniera, uz ko es dziedāju un kā es to darīju. Līdz ar to tad es sāku attīstīties jau daudz plašāk un daudz lielāk, bet sākotnēji, jā, man viena no manām bērnības mīļākajām grupām ir Līvi. Ļoti patīk, tajā pašā laikā man ļoti patika Linkin Park, ko es klausījos un man mājās man bija tāds vecas plašā atskaņotājs no Omītas un tad tēta brālis man palīdzēja viņu savienot, tas kā pastiprinātāji kopā ar tādām tumbiņām. Vienā tukšā istabā mājās pilnā ručkā skaļumā deva Linkin Park, tur bija šāds cits tāds smagākas grupas, līdz ar to dažādi posmi ir iziet cauri, bet man patīk ļoti dažāda mūzika. Man patīk to tādu vienu konkrētu žandru. Man ļoti patīk džess, man patīk soul mūzika. Tajā pašā laikā man patīk rocks un man patīk pops. Līdz ar to es tādā ziņā esmu atvērts uz visu. Un man nav tikai tāds viens žandrs, kurš būtu vislabākais, teiksim tā. Nu, ko ir laiks paklausīties? Kā es atradu internetu zīles jūsu pašu, teiksim tā, pirmo dziesmu, cik es sapratu, protams, ka es ticamāk nevaru atrast pašu pirmo dziesmu, ko jūs taisījāt, bet pirms 13 gadiem jūsu YouTube kontā bija jau dziesma Klimata kontrola. Jā, tā ir arī mūsu pati pirmā dziesma. Tad pastāsti, kā vispār, nu kā jau tu ieminējies, Marats tevi atrada, uzaicināja jūs pirmās demo uztaisījāt, bet jā, kā tas viss aizsākās? Kurā brīdī tu saprati, ka jā, jums ir tas kliks, jums sakrīt domas, sakrīt idejas un ka šis varētu aiziet? Zini, kā pašos sākumos, tur jau nebija doma, ka mēs satikāmies, hei, mēs tagad taisīsim projektu, naudu būsim, tas nevienā brīdī nekad tā nav domāts. Mēs satikāmies, Marats man parādīja savus demo uzmetumus savām dziesmām, es viņus iedziedāju, izklausījās forši, gabali bija ļoti labi. Un vienkārši tas bija interesanti, tas bija interesanti mums abiem mēģināt virzīt uz priekšu, kā tas attīstīties, rakstīt jaunas dziesmas, līdz ar to tas viss joprojām bija kā foršs hobijs ar tādu pievienoto vērtību, jau profesionālāk, nopietnāk, bet tajā pašā laikā mēs to vienkārši baudījām, tur nebija uzstādījumi, ka tam ir jābūt kaut kādam konkrētam virzienam vai projekta redz noslēgumam, nu tā. Līdz ar to tas viss sākās, jā, vienkārši forši baudot mūziku, baudot darba procesu un jau pirmos koncertus, kad tie sākās. Tā kā tas viss bija tiešām tāds foršs piedzīvojums, kā tas viss mums izdevās. Kurā brīdī tu saprati, ka šis tiešām aizies un tad bija tāds tā kā wow, tā kā esmu mūziķis un lietas tiešām sāk notikt, tāds moments? Es atceros, ka mēs to pirmo dziesmu Klimata kontrola izdevām. Man viens draugs raksta īziņu. Tev čau, tad dzirdēji, pasties, kas tas tāds mjūzīgs ir, re, kur jauna dziesma izdevās. Jā, es zinu, tas es esmu. Ko tu runā? Un tajā brīdī tu saceri, ka cilvēki sāk pamanīt. Jā, jā. Es gāju uz tādā krietni plašākā mērogā. Un tajā brīdī tu sāci saprast, jā, cilvēki vairāk sāk atpazīt, sāk kaut ko interesēties vai tikpat labi tieši pretēji. Draugi mainās, nāk jau draugi, kuri nav tavi draugi un tā tālāk. Tas viss process bija ļoti interesants, skatoties no šī momenta un no šī punkta, jo tagad skaidrs to ir vieglāk saprast un izvērtēt, kā tas viss varbūt ir noticis līdz tam. Bet tā pavisam nopietni, es pieļauju, tas bija pēc tur Abrakadabras pēc uzvaras muzikālajā bankā, pēc kaut kādām pirmajām tādām lielākām televīzijas apbalvošanas ceremonijām, kad tu saprati, ka tu esi novērtēts, ka tu esi ieraudzīts un kad tagad ir tas moments, ka tu nedrīksti palikt par vienas dziesmas hita, tev ir jāiet uz priekšu, tev ir jāstrādā, tev ir jādarbojās.
Un tajā brīdī droši vien tu sāc saprast par to atbildības sajūtu, kā latiņu tu esi uzlicis un uz ko tev ir jāiet. Kas ir pats sarežģītākais, kas tev kā mūziķim ir jā, nu, tā kā ikdienā, kam jāiet cauri, teiksim tā, un ko tu vispār negaidi, ka tā varētu būt? Es pat nezinu, vai ir kaut kas tāds pats grūtākais, jo man šķiet, kad ir svarīgi pašam noformulēt un pašam saprast to, kad katrai profesijai, katram darbiņam ir savas labās lietas un savas sliktās lietas. Un vienalga, vai tu esi mūziķis, vai tu strādā bankā, vai tu esi kurieris, vai tu esi būvnieks. Katram ir savi plusi, katram ir savi mīnusi. Ja mēs spējam ar šiem plusiem un mīnusiem sadzīvot, saprast viņus un kaut kādā veidā neiekrist tur, kur nevajadzētu, tad viss ir kārtībā. Skaidrs, ka pārdzīvojumi ir un tikpat daudz ir arī visādi prieki un foršas lietas, bet tam visam ir jābūt tādā foršā balansā. Tajā brīdī problēmas nav. Jā, tā kā es tā nevarētu teikt, ka ir kaut kas tāds grūtākais. Bet jā, ir jāmāk sadzīvot un balansēt to visu pasākumu. Tieši tā, un tad paklausāmies klimata kontroli. Kā tu vispār pats pēdējo reizi šo dziesmu dzirdēji? Klimata kontroli, starp citu, mēs labu laiku nebijām izpildījuši dziedājuši, bet pagājušo vasaru. Pareizāk, šī dziesma ir tāda, ko mēs vasarās ieliekam koncertu listēs iekšā. Jā. Sākās vasara no Liepājas un no Rīgas apakaļ, saulīti, vējš, jūra un klimata kontroli, tad vasarā tas pieder pieliec un vasarās mēs viņu liekam iekšā koncertu listēs, tā ka jā, pagājušo vasaru mēs viņu dziedājam. O, oh, nice, nu par ko paklausamies. Tieši Volt reklāmas skaņa YouTube tagad. Tas jau viss arunāts tev, jā. Tas viss arunāts, jā. O, oh. Ārprāts, tik jauns, izskaties. Cik tev bija gadi tajā laikā? Man bija 16 gadi. 16? 16 gadi, kad mēs sākām, jā. Es biju diezgan zaļš gurķis uz to visu fonu. Tā bilde, starp citu, ir tapusi Rīgā. Jā. Marats dzīvoja par ciemā. Jā. Tas ir starp daudzstāvu mājām. Bija tāds arkas, kur jāiet cauri. Sarkanas ieģes viens mēs uzfotografējām, pēc tam Photoshopā apstrādājām. Tā radās arī pirmā bilde no, nice. No kontrolas klipiņa, arī no pirmā dizaina mācība. Un tā arī jūs pirmā dziesma tā diezgan labi arī aizgāja. Nu, cilvēki tā forši pieņēma un sāk klausīties. Jā, jo tajā brīdī arī tas bija tāds svaigums, tas bija jaunums un īsti tāds līdzvērtīgs tieši šajā tādā pop žanrā. Jā. To brīdi nebija. Mēs bijām trāpījuši īstajā laikā, īstajā brīdī un šķiet organiski arī sāk iet uz priekšu. Bet tā plēma, tur mēs īsti, nu jā, tu kopš reāli 16 gadu vecuma esi tajā mūzikas pasaulē līdz ausīm iekšā un jā, tāpat nav bijis laiks, vispār tā kā es kādreiz tādu, teiksim, tā parastu darbu darījis. Tā. Jā, es esmu darījis, bet tas bija pirms šī. Jā. Man teica, arī ir būvnieks un mans pirmais darbiņš bija kopā ar tētas māju būvēs. Mēs nojaucām visu, pēc visu no jauna un līdz ar to es esmu pastrādājis, bet tāds, nu tiešām tāds kārtīgs darbs, ka es ietu uz darbu intervijām un iet kaut ko pieteikties man nav bijis. Viss ir bijis tikai un vienīgi ap mūziku, jo pirms mēs sākām ar maratonu mūziku spēlēt, es jau dziedāju kādas, dziedāju balles par 6-7 taimiem vienā pasākumā, kārtīgi ballīšu mūziku un tā bija tāda pirmā mana kārtīgā alga arī, no kā es to visu sāku un tas viss arī no 15 gadiem. Tā kā diezgan ārā, visā tika iemest cerkšā, jā. Jā, šī laba dziesma, tāds vasaras vibes tieši ārā saulīt šodien spīd. Ir ļoti interesanti paklausīties tieši tās pirmās dziesmas, jo lai cik interesanti nebūtu tādu 10-13-15 gadu laikā arī tādas vokālās, tembrālās lietas pat ir mainījušās, jo tā kā es dziedāju tad, tagad es vairs nodziedāt nevaru, bet otrādāk arī skaidrs ir mainījies visi, bet tas tā ļoti interesanti, jo valsts lūdzums ir bijis, visi ir noticis, bet tā patās, ka tas laiks iet uz priekšu un viss notiekās, mēs visu laiku mainamies, kas ir tā. Ir jāpielāgojās un jārada visu kaut kas jaunas. Jā, un arī dziesma pati rakstīšanas process ir mainījies un tēmas, par kurām dziedāt, ir mainījušās un vispārējies. Jā, tas ir jau laikam līdz, nu, tu nevar sēdēt, protams, sēdēt uz vienu lauru kaut kādu, nezinu, izdevušo dziesmu un radīt tikai to pašu, tas laika ir jāatīstās. Tieši tā, tā tieši tā. Tā ir tā svarīgākā lieta visā. Šitā taurīca ar citu manējā mutu iepūstē, jā. Labs. Kurš albums, kura dziesma tev ir pašam vismīļākā, ko jūs esat radījuši? Mīļākā dziesma tiešām ir tā svaigākā un jaunākā. Jā. Jo viņa to nav apnikusi. Tas gan jā. Tas ir kas jauns, tu viņus pieredzējis, tad pārsveizes, tas nav kā... Nē, labi, pieņemsim dziesma Abrakadabra, man joprojām viņa ļoti patīk, bet skaidrs viņa ir nodziedāt vismaz miljonas reizes. Jā, vai ne, vai ne.
tā nav dziesma, ko es noteikti uzlikšu paklausīties tagad vienkārši braucot mašīnā vairāk, bet viņam patīk joprojām un nekas tur nemainās. Bet jā, tas svaigums, tas jaunums vienmēr ir tas interesantākais un kā tu izlaidi jaunu dziesmu, tā arī tā ir tā momenta, tāda mīļākā dziesma noteikti. Mm. Ja tu varētu būt jebkas cits ārpus mūzikas, kas būtu tava profesija? Ko darīt, ja tu nebūtu mūziķis? Tas būtu saistīts ar automašīnām. Mm, es esmu liels fans visam, kas ripo, gan uz četriem, gan uz diviem riteņiem. Mm-hmm. Līdz ar to man ļoti patīk viss, kas saistās ap šo tēmu. Es pieļauju, ka tas būtu saistīts kaut kas ar tādu tehnisko pusi. Jā. Es nezinu, kas līdz galam, kas tas būtu, bet tā ir lieta, kas man joprojām aizrauj, kas ir mans hobijs. Mm-hmm. Man ļoti patīk braukt, man patīk dažādas automašīnas, motocikli. Līdz ar to tas ir tāds, jā, mans hobijs, kuru paralēli ikdienē. Tas man arī iet visu laiku līdzā. Kas tagad tevi reāli dod to pozitīvo sajūtu mūsdienās? Ar mani laikam ir tā, ka man nav pat tādas konkrētas lietas par tām pašām filmām. Es varu skatīties no... Man bija ļoti patīk Multenis. Ah. Man ļoti patīk Multenis un es ar dēlu kopā eju uz kino uz Multenēm. Yeah. Un iepriekš ir bijis tā, ka citreiz no Liepājas atbrauc uz Rīgu. Man ir visu dienu brīvu vakarā ar koncerts, kur jāiet. Es pa dienu gāju viens pats brīžiem uz Multenēm. Es aizēju uz Multenis kino. Un tad sanāk tas joks, kad ir vecāki un bērni, ar bērniem kopā, yeah. Tad sēž viens ebīles, kurš arī smējās līdz. Man tiešām patīk Multenis un tur ir baigi fašā fīča tā Multenēm iekšā. Un tas ir tik kruti, man liekas, mēģināt nepazaudēt tādu, nu es negribu teikt iekšējo bērnu, bet tādu foršu pozitīvu. Jā, jā, jā. Pēc tam nav viss jāuztver tiešām nopietni. Jā. Tagad man pienāca, nezinu, 30 gadi, viss, es vairs neko tādu. Nu, ir forši, ka tu vari atļauties arī bišķi pasmieties, pasmaidīt par kaut kādām lietām. Tas ir noteikti tāds, man liekas, ka ir jāļaujās visu laiku kaut kam jaunam. Mm. Lai ir attīstība, lai ir pārmaiņas, neiet ciklēties uz konkrētu vienu, bet ļauties tādam jaunumam visu laiku. Tas ir baigi interesanti. Nav viss tā, ka tu aizies to kinoteātru un tevi jau noteikti cilvēku atpazīst. Tas tā kā netraucē tev ikdienā darīt parastas lietas tavu tieši popularitāti? Protams, ka atpazīst. Un šeit ir tas moments, ko es stāstīju par to proporciju. Mm. Katram darbam savi plusi, savu mīnus. Skaidrs ir forši fotografēties, ir forši iedot parakstu cilvēkiem parunāties un dabūt smaidu pretī no viņiem. Bet, protams, ir ļoti daudz reizes, ka tas ir nogurdinoši, ka tu veikalā iepērcies un tev pienāk, nezinu, Rimi Maximā vai vēl kādā veikalā un tu pie rīsu vai makaronu plauktiem tev prasa fotografēties, kamēr tev ir pilns groziņš ar ēdamu un blakus vēl apmēram bija. Skaidrs ir reizes, ka tas traucē, bet ar to ir jāmāk sadzīvot, ir jāmāk arī brīžiem mīļi un pieklājīgi pateikt nē, kas ir jāmācās, un tas nenāk tik ātri, tas nāk tikai ar gadiem. Es gribētu teikt, ka es daļēji to esmu iemācījies, bet es saprotu, ka joprojām līdz galam es to neesmu iemācījies. Tāpatās tas nav nemaz tik viegli, bet jā, tam visam ir jābūt balansā, un pašam ir tas balanss jārada. Neviens cits jau to neradīs. Ja tu visu laiku teiksi jā, tu piekritīsi visam, tu skries un darīsi un pakļausies, nu tad tāda būs tava izvēle, ja tu to spēsi proporcijās sadalīt, ka tu saproti, ka tam nav vajadzība. Nu, kaut vai piemērs pagājušo gadu un iepriekšējos gadus Summersong Liepājā. Mm-hmm. Mēs uzstājāmies un pēc konča, protams, mēs kopā ar draugiem, ar ģimenēm paturēt arī paklausīties daudz ko. Un, protams, ka cilvēki nāk un grib fotografēties. Un tajā brīdī es saprotu, ka nu, šajā brīdī es esmu atpūtā. Jā. Tas sasierāk piedod, diemžēl, bet es atpūšos nu, šodien nefotografējos. Skaidrs, ka cilvēks ir apmūlis, kā tu tā drīkst. Taču esi Endoremijos un mūzika, tev ir jāfotografējas, tāds ir tavs uzdevums. Jā. Tikai jā, nu, cilvēkam ir jāsaprot arī, ka es esmu tāds pats cilvēks identiski kā viņi. Mm. Un es arī nāku baudīt citus māksliniekus paklausīties. Līdz ar to jā, nu, cilvēkam parastajam man šķiet ir grūti šo daļu saprast, jo viņš uzskata, ka tā, nu, tā ir. Tā tam ir jābūt, ja tu tev tas ir jādara, bet tajā pašā laikā, nu skaidrs, mums visiem ir izvēle. Tā izvēle ir jāizdara brīžiem, vai nu tas ir jā, vai tas ir nē. Tas ir gan īsti kā darba laiks, un mums arī mūziķiem ir savs darba laiks. Un tagā... Mums tas darba laiks ir, man šķiet, viens no bēdīgākajiem, jo viņš arī varbūt 24/7, un jebkurā dienā, jebkurā stundā, tāpēc arī tas... Tas ir, zin kā, arī plus un tas ir mīnus, jo mēs savu grafiku varam koriģēt daudz vienkāršāk, bet tajā pašā laikā, ja mēs to darām, tad mēs darām, ka tas ir vajadzīgs. Tas nav no pirmdienas līdz piekdienai, tas tikpat labi ir no pirmdienas līdz svētdienai, kad mēs to darām. Tā kā, jā, ir plus, ir mīnus. Vai tu kādreiz lasi kaut kādus šos Facebook vai mājaslapu komentārus un tās lietas? Pašos sākumos es lasīju. Pirmajā gadā bija pagrūtāk, tad noķēra pāris tāds, kad likās, Jā. Tad pēc tam apauga rādu. Un tad tu saproti to, ka
Un tāds komentārs, kārtīgs, stabils komentārs ir jāņem no cilvēkiem, kas, nu, kas viņi spēja dot, ko tu uzskati par vērtību. Mm, tieši tā. Nu, tā ir tava ģimene, tava skolotāja, tava parauga kaut kāda iedvesmotāja. No tiem šito komentāru tu var ņemt, jo tu zini, ka viņš ir no sirds un patiesi. Jā, nevis jā. Tas ir aiz aizvainojuma, vai skaudības, vai daļa kaut kā cita. Līdz ar to tikko kā šo fīču saprotu, pārējais viss ir ļoti vienkārši. Tad ir divānā sēdētāja, tad ir tiešām cilvēki, kas to saprot un kam es uzticos. Mm. No tiem komentārus un viss ieteikumus vai tieši pretēji, ka ir bijis kaut kas slikts, es ņemu vērā, es uzklausu. No pārējiem paldies par jūsu... Par jūsu laiku, jā. Par jūsu veltīto laiku. Brīžiem nesaprotu, kur jūs viņi rodat šādām lietām. Bet, viņiem vienmēr ir laiks. Bet vienmēr ir laiks, jā. Tā kā tas ir svarīgākais, man liekas, šajā. Un tikko kā to saprotu, tas ir visvienkāršāk. Mums ir veltiņš klāt. Mums ir skatītāja favorīts pasūtīt šodien raidījumā. Kas ir skatītāja favorīts? Bobas, jā. Visiem patīk bobas. Mums jāpagaršo. Tā, šis būs tas droši tev. Paldies. Tā. Tas kaut kāds varavīgs, nezinu. Tu man būs kaut ko jauni, jo es šādi nekad neesmu mēģināt. O, ideāli! O, būs super! Aiziet! Tā, es izstāstīšu, kā tu strādā. Stāsti. Tā, ņemam šito. Ok, atveram vaļā. Un būs ar to tā salmiņu jāizdur cauri tai plēvītē. Mēs varam darīt reizē. Tā, trīs. Divi, viens. Hop! Jei! Un tur tāds bumbiņas iekšā. Jū! Un tās bumbiņas ir jāsūc iekšā? Jā, un viņas pāršprāks mutē. Jā. Nu ko, priekā? Priekā. Dabai kādu bumbiņu. O, jā. Jā, šis ir inžīgs. Vai ne, vai ne? Es tev visiem līdzu. Bumbiņas atgādīja, ka tu ikrs ēd, kad mutē. Jā, vai ne? Jā, liepājām, mums tāds nav. Gan jau, kad drīz būs. Nu, jā. Jā, pie kā jūs šobrīd strādājat? Tieši ar Maratu. Kas ir jūsu nākotnes tāda top projekta, kas šobrīd ied tikai notiek? Tik tikko mums noslēdzās koncertsērijas Bijis ir un būs. Mm-hmm. Pēdējais koncerts Palādījuma koncertzālē. Mēs izdevām mini-albumu ar mūsu un Līvu dziesmām, tādu mm-hmm. miksu. Tas viss, starp citu, arī sākās tieši Covid laikā. Mm-hmm. Tā, tāds mazus TikToks pārveidojām yeah. Latvijas dziesmas vienkārši fun, lai būtu ko darīt un būtu actions. Yeah. Un tad pirmā dziesma, ne pirmā, bet viena bija no Līva dziesmām, kas ļoti labā aizgāja. Un par cik tā Līva ir mana mīļākā grupa un viņi ir liepājnieki, tad izdomājām, ka pamēģināsim uztaisīt šādu. Mm-hmm. Un sākām veidot, sākām taisīt un pašiem tas ļoti iepatikās un sapratām, ka jā, laižam mini albumu, uztaisīsim koncertsēriju. Bet tas bija tāds, nu es gribētu teikt, tāds bišķiņ arī priekš sevis vairāk, tāds interesants projekts, jo tas bija kaut kas savādāks. Tas nav, ka tu tāpat tās dziesmas, jā, viņas bija kā oriģināli darbs mm-hmm. no mūsu puses plus savienots, bet nu, tas ir kaut kā citādāk, ka tu mm-hmm. tomēr ņem jau ar melodiju, ar kaut kādiem gataviem vārdiem, ar citu sajūtu. Yeah. Un tajā pašā laikā to sajūtu pilnīgi izmainot, jo oriģināli Līvu dziesmas, pieņemsim, salīdzinot ar šīm, ko mēs esam uztaisījuši, tā sajūta pilnīgi izmainās, kas mm-hmm. ir normāli interesanti. Melodija ir tā pati, vārdi tie paši. Bet tu izbaudi pilnīgi kaut ko citu. Tagad jau gatavojam nākamo singlu, ko laidīsim ārā. Tam jau bišķiņ jāpagaida mm-hmm. laiciņš, bet uz vasaru jau koncerti ļoti daudz. Līdz ar to pagaidām tēmējam uz singlu, vasaru nodzīvosim un tad jau domāsim par tālāk lielākām lietām. Tu ir kādreiz dzīvē bijis tāds moments, kad tev ir jākāpis skatuves un tev iestājas tāds rītīgs, tāds stresiņš vai tāds nu, sajūts interesants, ka tu uztraucies ļoti, ļoti. Izstāstīt manu vislabāko stresiņu, ko man šķiet, ka es pat publiski nekur neesmu stāstījis. Okay. Mums mūzīkam bija 10 gadu jubileja mm-hmm. un mums bija liels koncerts arēnā Rīga. Yeah. Es šo koncertu organizēju pats, visas darbas, visas lietas. Mm-hmm. Un, koncertu dienā, nodziedot mēģinājumu, izmēģinājumu visu, es sapratu, ka viss balss nav. Nu tā, ka pilnīgi pazūda. Stresiņš plus pārslodzīti kaut kādu bija izdarījusi savu un balssaits pilnīgi nogravās. Ārprāts. Es pēc mēģinājuma saprotu, ka viss, nu man nav, es nevaru pat mutu atvērt, tur nekas neskan. Ir pilnīgi pat tukšo. Ātri sazvanīja ārsts, brauc pie ārstiem, sakārtojām balssaides, atbrauc atpakaļ. Tieši pirms iešanas vēl augšā uz koncertu man ātrā palīdzība, foršie džeki bija iedevuši tādu apareizu sēdēju un tā vienkārši no tāda baloniņa elpoja. Un pienāca moments, ka iet uz skatuves, skāp uz skatuves un tas stress bija, nu es teikšu, nu top 3 kāds ir bijis šajā pieredzē.
kad tu nezini, kas notiksies, kad tu to mutētēsies, vai tu skanēs vai tu neskanēs. Nu, pirmās 3-4 dziesmas bija ļoti bailīgas, bet pēc tam es sapratu, kad ir, balss ir atvērusies aizgājumi, tad bija tik labs atvieglojums, un tajā brīdī tu spēji tikai sākt noķert kaifu par to, ka tev ir pilna arēna. Tu esi ar lieliskiem mūziķiem uz skatuves, un tu vari baudīt to pasākumu. Bet jā, tas ir noteikti viens no maniem tādiem ķeksīšiem, ko varētu vairs arī nepieredzēt. Kā, no, tas nav gluži ar ko palielīties, tajā brīdī tas nav nekas patīkams. Bet jā, tāda pieredze arī ir bijusi. Vēl, kā var vienā dienā pilnībā balssaites atkal atvērt. Tas ir tikai, kas tur kāda brīnuma līdzekļa ir? Tur ir brīnuma līdzekļa, kas tiek pat taisnot balssaitēm uzlaist virsū, ko dara. Kas nav tas labākais veids, un vienā brīdī tas ir krīzes momenta risināšana. Bet ir opcijas, jā, kuras var palīdzēt atrisināt šo lietu, un paldies Dievam, tas arī nostrādāja un atrisināja. Tikpat labi, ja runājam vēl par tādiem stresiem, protams, ka tā bija Eirovīzija. Eirovīzija, kur mēs aizbraucām, un jā, tas, ko mēs tur izbaudījām, to apmēru, to lielumu un to atbildību, kāda ir uz tevī. Nu, tas iedod pietiekam labi padomāt. Man tajā laikā bija 17 vai tik 18 gadu, palikuši man bija. Un tā bija tik liela mēroga pieredze man pirmo reizi, tā ka tas bija kaut kas tāds, jā, ko noteikti mēs neaizmirsīsim arī. Un Eirovīzija šeit ļoti nogurdina visām tām presas konferencēm un sasarkaniem paklājiem, un tā arī šim bija pilnīgi jauna pieredze. Tas ir pilnīgi kaut kas savādāks, ko šeit Latvijā mēs pat nevaram īsti izmest. Jā, mums nav tādu apmēru kā tur, jo tur tiešām tu brauc strādāt, tā nav atpūta. Mm. Tu visu laiku esi intervijās, tev ir 10 intervijām dienā, tad tu brauc uz tādu promo pasākumu, un tad tu dodies tur, tev ir mēģinājumi, tev ir tas. Tā ka tas ir kārtīgs darbs, kurš ir jāizdara pēc iespējas labāk, kā tu to vari un kā tu to spēji. Bet jā, pieredze tiešām tā ir neatņemama, un skaidrs, ka tas arī mums palīdzēja daudz ko saprast, kā lietas risināt savādāk vai labāk uz priekšu. Kā es saprotu, tad tu arī esi būtībā tāds kā kārtīgs mūzikas menedžers un visu menedžē, un tev ir arī šāda veida zināšanas. Un... Jā, es esmu augstskolu pabeidzis vispār kā kinoproducents. Oh, interesanti! Jā, es esmu pēc profesijas kinoproducents, bet skaidrs tā producēšana iet mūzikas virzienā, un tas ir tas, kur es arī izmantoju kaut kādus savus iegūtos kontaktus, iegūtās zināšanas, un pa lielam jau visu mēs iemācāmies tikai darot. Tieši tā. Tas, ko mums iemāca skolā vai kāds pastāstā, tas ir forši, bet reālajā dzīvē mēs paši aplaužamies, paši saprotam, kur kas kā notiek, pašiem tam visam cauri. Tikai tādā veidā mēs varam mācīties un attīstīties, tā ka jā, tas ir iziets šim tam cauri un ir pieredzīts sakrājusies. Tu gan jau varēsi pats savus videoklips, tu nezinu, devis idejas un varbūt sākumā arī... Mēs joprojām viņus paši taisam. Jā. Nekas nav mainījies. Pašos sākumos es filmēju viņus. Filmēju? Jā, Marats montē. Marats montē apstrādā un tagad mēs esam līdz tam nonākuši, kad Marats joprojām to pats dara, montāža, apstrāde, viņam ļoti tas patīk, tas ir arī viņa tāds viens hobijs, viņš viņam ļoti patīk piņķerēties un ņemties visām lietām, bet joprojām režija, producēšana, tīri sagatavošanās, visam atrašanas, visu, ko vajag, tas viss joprojām ir uz mums, tā kā joprojām paši ar to darbojamies, paši baudam to procesu, ir sarežģītāk, bet ir interesanti. Nē, nu forši, nu ko mēs laiks uzspēlēt mini spēles šis vai tas, un būs pavisam vienkārši aizvals, vai nu viena lieta, vai nu otra lieta. Ok. Ok. Mums rēdiens arī pa GMS ātrēdienu. Sākumā mums ir tiem mini burgerīši, tā. Te ir kaut kā iepakots interesanti viss. Kaut kas tur ir iekšā. Jātinvaļā. Tā, tur gan jau būs tie burgerīši. Tātad maģetīņi. Un te ir cepumi. Opa. Cepumiņi. Tagad gan ir laiks uzspēlēt minispēles. Šis vai tas? Uzstāties koncertos vai darbs studijā? Uzstāties koncertos. Koncertos tomēr. Jā. Enerģijas apmaiņas dēļ ar skatītājiem vai kas jau tieši tā kā vairāk patīk koncertos? Man liekas, ka tā jau ir tā. Mūziķa, tāda esence, tā lielākā bauda būt uz skatuves, būt tur un dziedāt un izpildīt un sajust, protams, enerģiju no cilvēkiem un dot viņu atpakaļ. Bet jā, tā sajūta, ja tu man pirmsim prasītu klausīties koncertu vai būt uz skatuves, es viennozīmīgi tagad būt uz skatuves, jo tajā brīdī, jā, nu tas ir kaifs baigais būt uz skatuves un piedzīvot to un redzēt, ka cilvēki dzied, pirmsim tavas dziesmas, tu var nedziedāt viņu tavā vietā, viņas visas dzied. Tas ir krūti, jā. Tā ir noteikti tā lieta, kas,
kas iedod enerģiju baigo. Atpūsties siltajās zemēs vai braukt kaut kur slēpot? No šeit es laikam gan viena, gan otra. Tikko nesen es biju tieši slēpot, aizbraucis. Es nemācēju slēpot. Jā. Un tad trešajā dienā es jau laidu lejā pa kalnu, viss bija kārtībā. Vēl ir jāmācās, bet man ļoti iepatikās. Līdz ar to es gribētu teikt, gan siltās, gan, ja izdodās, tad gadā var gan siltās, gan arī slēpošana paķert klāt. Tā kā tās abas ir ļoti foršas lietas. Braukt ar mašīnu vai lidot ar lidmašīnu? Braukt ar mašīnu. Mašīnu? Jā, jā. Man patīk braukt. Man patīk braukt, bet tas vairāk ne baiļu ziņā vai tādā ziņā, bet ir fiziski braukt ar mašīnu. Tas process patīk tu? Jā, man patīk process. Process būt pie stūrs, būt kontrolē par to, ko es tur daru. Līdz ar to jau braukt tiešām man patīk. Jā, par mašīnām. Audi vai BMW? BMW. BMW? Jā. Tu esi BMW cilvēks? Jā, smieklīgākais tas, kad mans pirmās divas mašīnas bija Audi, un otrais Audi man tik ļoti pievīla, kad es pārkāpu BMW, un tā es esmu palicis joprojām pie BMW, un netiek prom no šī zīmola, bet man, jā, man patīk, man patīk. Cik ilgā laikā tu esi atbraucis no Liepājas uz Rīgu, no Rīgas Liepājas? Kas ir viss ātrākais laiks, cik tu esi pievarējis šo distanci? Nu, vienā virzienā Liepāja Rīga ir stunda 40. Stunda 40, ko? Labāk neskaidros, kā tas notika. Ne, tas ir ievērojot noteikumus. Ievērojot noteikumus. Jā, jā. Wow. Tas bija ļoti sen. Kas bija episkāk, teiksim tā, Eirovīzija vai jūsu 10 gadu jubilejas koncerts arēnā Rīga? Nu, laikam viņus tā salīdzināt arī nevarēs. Mm. Ir ļoti grūti, jo tā mūsu 10 gadu, tas tiešām bija liels notikums, tas bija mūsu solo lielākais koncerts līdz tam brīdim. Un tas bija grandiozi un ar visām niansēm, kas tajā ietvērās iekšā, tas tiešām bija super. Un Eirovīzija atkal tas bija pilnīgi savādāks piedzīvojums, ko tu nevar salīdzināt īstenībā ar vienu koncertu. Tas tiešām bija kā piedzīvojums un kā pieredze visā tajā nedēļas vai divu nedēļu garumā, kad mēs tur bijām. Līdz ar to abi ir pietiekami episki, abi ar visādiem jokiem un visādiem izgājieniem. Viens no jokiem saistībā ar Eirovīziju mums ir tieši jāiet uz skatuves ārā. Un mēs visu stāvam gatavībā un viena no televīzijas dāmām, kas mums ir līdzā, viņa, lai visus iedrošinātu, visiem pat dubsīt uzšāju. Un viņa uzšāju pat dubsīt, lai izdodās, un pēkšņi maratam visus avus monitoros skaņa pazūd. Nav. Un mums ir tā, ka mums tagad ir jāiet uzšā. Skrienam meklēt, atskrēt tehnici, vienkārši baterijas visi izcārā no vietas un tad tā. Bet tu spēji saprast, kāds tajā brīdī ir stress un kāds ir pārdzīvojums, ko es tur darīju vispār. Bet visu salikām, visu sadarījām, izgājām ārā. Bet jā, joki daudz un dažādi. Tu pats mājās gatavoji ēdienu? Es gatavoju. Es neesmu gan ļoti tāds, kā lai pasaka, smalks kulinārs. Man patīk tādas. Es gatavoju klasiskas lietas. Kartupeļiši. Kartupeļi, ceptu, oliņa, omletīte, tur karbonādus kotletes. Es varu uzcept, tas viss man strādā. Un ļoti garšo, to visu es mierīgi. Tā kā ar dēlu kopā makaronu svāram ar sviedru, nekas nevar būt labāks par to. Vai ne, vai ne. Kas tas mīļākais ēdiens vispār kā tāds? Tas top ēdiens. Mans top ēdiens, es tev varu pateikt to, ka pieņemsim man negaršo tomāti. Es neēdu tomātus. Interesanti. Bet es ēdu vispārējo. Līdz ar to man garšo tiešām viss. Es neesmu tāds. Es laikam varētu teikt, ka es neesmu ļoti izvēlīgs uz ēdienu, nu, ja neņem vērā tomātus. Nu jā. Bet man garšo viss. Līdz ar to tiešām tā, man garšo gan no zivīm ļoti, gan tās pašas klasiskās karbonādes. Rībiņas, kas var būt labāks par to, jā. Tā kā es ēdu visu un man garšo ļoti daudz, kas jā. Mēs varam pagaršot to Jack Daniels mērcīt. Tev tikai ir jāatrod, kura viņa ir. Ziņi jāatrod tagad pagaršot. Kura viņa ir. Ar tiem nuggetiem vai kas. Nē, šitā laikam būs kaut kādu diļu, zaļumiņu. Oi. Tur bija jābūt divām tādām. Nu, tad šīs būs. Es pienāk, tikai jā. Pēc Jack Daniels nesmaržo. Interesanti. Tā. Opa. Labi, jāpagaršo ir. Latviešu nagetiņš jāpaņem. Viņš saucās latviešu nagets. Anša arī tā saucās? Jā. Tieši kur latviešu nagets viņš ir? Nezinu. Tu tur sajūti Jack Daniels? Mm-mm. Bet varbūt? Nu, nezinu. Ja tu iztēlojies bišķi vairāk, tad ir. Kas par jūsu tā kā svaigākais gabals ar tevi kopā sanāk? Un tā. Jā, bet tu var uzlikt tādu, kas kaut kur nav dzirdēts. Tik daudz. Nē, no tā paša līnija, es domāju, no tā viņa albumiņa. Labrīt, ļoti foršs gabals. Okay.
Ja viņš albumā ir, mēs vienkārši singlu neizlaidām, bet viņš ir jā. Tāds tiešām, tiešām krūts gabals. Es par kādu mūziku tu tagad klausies un kas no latviešu šī brīža mūzikas tev patīk? Latviešu mūzika ir tā, ka viņa skan pa radio, tu viņu dzirdi, bet tā, ka konkrēti kādu latviešu izpildītāju es klausītos, laikam nav. Es vairāk par tādu latviešu mūziku runāju, jā, ka tas ir radio, kas man dod kaut kādas jaunumas vai kaut kādas lietas, kas tur skan tajā visā. Tā konkrēti, lai es pateiktu, man patīk, nu, man patīk Trijāns Parks, man patīk astronauti. Man, kas man vēl patīk? Tad jādomā. Es tikai varu jau nosaukt visus lielos izpildītājus, jo nu, katram ir noteikti kāda dziesma, kur uzrunā un kur patīk. Nav jau jāpatīk visām dziesmām. Ir jābūt vienai, kura noķer to sajūtu no Interbusu, no Prāta vētras, no, no saunpoetiem. Ļoti dažādi. Katram ir noteikti kāds gabals, kas tiešām uzrunā un patīk. Bet tā, tāds viens liels izpildītājs, kur tu visu laiku tikai spēlē, spēlē, tāds laikam nav. Tāds laikam nav. Un tas pats ir ar ārzemniekiem. Arī man nav viena tāda. Tāpat tās man ļoti dažādi patīk. Viņamsim, mūzika nosaukums, mūzika ar diviem kū radās dēļ tā, kad mums iznāca dziesma, šī ir tikai mūzika. Mums bija vajadzīgs grupas nosaukums un visu mēs sākām domāt. Ierakstījām iekšā mūzika ar vienu kū, nē, sākumā bija ar vienkārši mūzika ar C, Google parādās viss pilns. Ierakstījām ar vienu kū, parādījās grupa Music Soul Child. Man ļoti patika tā grupa, tajā laikā es viņu zināju un dēļ tā mēs arī tur provējām. Ierakstījām ar diviem kū, parādījās nekas. Līdz ar to tas bija tas iemesls, kāpēc mūzika radās ar diviem kū. Un tad katram ir sava interpretācija par to, kā viņu saukt. Viens saka mūzika, viens saka mūziku kū, viens mūziku kū. Ir ļoti, jā, tic man ir ļoti dažādi varianti bijuši, kā tas ir saukts un kā tas ir bijis. Bet tas ir forši, cilvēki var izvēlēties savu variantu tam visam. Es ticu, jā, pagatā mums atvienojās. Slavenais Sabīnes boombox, aizgāju gulēt. Sabīnes boombox. Nu ko, paklausamies tagad jūsu dziesmu labrīt. Mūsu boombox strādā, viņš ir aizgājis. Sabīnes boombox. Sabīnes boombox vispār, jā. Shoutout Sabīnei, paldies, ka tu visu šo divas sezonas aizdēmi man savu boombox. Reāli novērtē. Tā, labrīt. O, aiziet. No. Labrīt, tu atkal māju manus dēniņus. Labrīt, tu kā Maljorkā esi Eskimos. Labrīt, tu kā atkusnis, bet dienvidos. Pēc Liepājas pirmā koncerta Ainas Vīga rakstīja, ka reči vai krūti, kad esat ļoti paticis. Jo, kad paklausās šī dziesma oriģināli, šis ir sajūtu ziņā pilnbads. Es par to sajūtu sastīk, ka šī ir tā dziesma, kas man pašam rad, ka to ir izmainīt dziesmai to visu vēstījumu sajūtu pilnīgi pretējā vizienā. Tas ir ļoti, ļoti interesanti, ko aranžija, savādāks vokāls, savādāk pieeja spēja izdarīt to. Vienu dziesmu nodziedāt septiņās dažādās versijās un katra radīs savu emociju. Tas ir forši. Jā, es tā labu dziesmu. Šī ir tāda dziesma arī, kurā vēl vairāk, man liekas, ir paredzēta dzīvajiem koncertiem. Jā, ir tādas dziesmas. Dzīvajā koncertā, jā, viņa kopā ar saksofonu, ar visu. Oj, viss! Nu, viņš nostrādā, viņš paliek kā lietas pa plauktiņiem, kā tam ir. Kā tam jā, ir, jā, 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 jā. Jūs ar Maru tā kā biežāk samainītos un tu repotu viņš cietā. Es neies vai raudu, bet repot ir ļoti grūti. Jā, vai ne? Lai kā tas liktos vienkārši, bet būt tādā foršā flolā spēj to tā sastrukturizēt. Man ritmiskā izjūta ir ļoti laba, es gribētu tā domāt. Un tad, ja es mēģināju repot, tur ir ļoti daudz jāstrādā un jāmācās. Tas nav nemaz tik vienkārši. Lai kā tas no malas vienmēr liktos arī. Tas gan, jā. Jā, labāk. Mēs paliekam pie savu sadalījumu. Nav ko pagaidām vēl eksperimentēt uz to pusi. Varētu kurā 1. aprīlī tādu joku uztaisīt, bet nu jā. Sāvanītos ir tā. Jā. Uz vienu dienu tieši, jā. Vai es man šitā ir forši doma? Nē, vai ne? Tā ir forši tieši. Padomājiet par to, jā. Būtu forši marketing triks arī. No jā, tieši. Jā, viss saksofons iedod to
šķilti viņas sajūta viss. Un ar citu, Aleks, labs draugs arī, kas spēlē šeit, viņš ir arī Līvos. Tagadējos Līvos dalībnieks, kurš ikdienā kopā ar viņiem koncertē spēlē. Tagad tur ar tā mums tā smuka sasaucās, tas viss kopā. Tā sinhronizējās nedaudz viss pasākums, jā. Mana vienīgā vien tu. Jā, šī tie cute. Kaut kā, šī būs kāzu dziesma viņam arī, jā. Tā kā Iteram bija Mīgals Rīgs, bet šis varētu būt nākamais, jā. Kāzu variants, jā. Tās dziesmas ļoti labi aiziet vienmēr un vajag. Ja bija tāds low-fi, tas uzredzēšanos. Oh, cik nice, super. Jā, šis ir foršs. Bet vēl liels paldies, ka ieradies uz mazajām sarunām. Bija prieks pārunāties, bija prieks kaut ko jaunu uzzināt. Un ceru, ka arī jums visiem. Tā kā paldies. Jauku dienu visiem. Veiksmīgu koncertiņu. Un... Paldies. Čau. Vai tu sauc par agresīvu braucēju? Nē. Nē, es saku, kā tas teicins, bija ļoti forši, kad es braucu ar maksimāli atļautu. Jā. Tā kā viss ir, brauc ļoti zolīgi, viss ir kārtībā.